par vizīti, tā bija ļoti gaidīta šeit Baltijā, un es pieļauju, ka arī nevienam vien bija radies šis jautājums, nu kāpēc viņi pie mums tik ilgi nebrauc, un, protams, ka tas ir saprotams, jo Zelenskis brauc tur, kur viņam vajag pārliecināt. Baltijā nevienu nevajag pārliecināt, un tomēr tagad šī vizīte ir, vai tas ir tiešām tikai paldies, vai arī viņš šeit šobrīd ir ieradies tādēļ, ka atkal ir vajadzība, lai Baltijas balss būtu vēl skaļākas tieši šobrīd. Redzat, te laikam ir jāskatās no tādas laika perspektīvas, ja? Jo šī vizīte apliecina to, ka pagātnē mēs esam bijuši uzticami partneri un to, ka visas trīs Baltijas valsts, tā skaitā Latvija, ir konsekventi atbalstījusi Ukrainu. Tur ir tagadnes elements, respektīvi, ka tieši šodien tūlīt un tepat Ukrainai ir vajadzīga palīdzība gan militāra, gan ekonomiska, gan arī humāna palīdzība. Un arī ir nākotnes perspektīva, jo Ukrainai stāv ļoti sarežģīta darba priekšā, sākot gan ar kara uzvarēšanu un arī, protams, ņemot vērā šo sarunu sākšanu ar Eiropas Savienību, arī panākt iestāšanos Eiropas Savienībā. Un ja mēs saliekam šīs trīs perspektīvas kopā, tad jau tā dienas kārtība šeit Baltijas valstīs ir bijusi tiešām ļoti plaša un tā nav tikai atbraukšana un paldies pateikšana. Pie tam ir jāņem vērā to, ka kara sākotnējā fāzē Zelenskis jau nekur daudz nebraukāja. Ja, viņa faktiski bija risinām jautājumu tūlīt un tepat Ukrainā uz vietas. Un tagad, kad jau ir tik tiešām tas rietumu atbalsts un rietumu izpratne, ne jau pilnībā, ja, bet no tomēr izpratne par to, kādas varētu būt šīs kara sekas, ja Krievija uzvarētu, ja, protams, kam mēs neviens neticam, tad šis ir tas brīdis, kad ir ļoti daudz un skaļi runāt ar ārzemes sabiedrotījiem par to, ka tūlīt un tepat šoreiz ir vajadzīga palīdzība Ukrainai pa visu spektru, ne tikai vainu militāru vainupumā. Starp citu, nu, protams, niansi, bet tīri geogrāfiski, es domāju, daudziem arī šķita varbūt neizprotam, šī valstu secība ir jebkāds pamats meklēt kaut kādu simbolismu arī tajā, kādā secībā Zelenskis ir apmeklējis Baltijas valstis. Es gan nemeklētu šeit simbolismu. Tad mēs iesim uz nu, tiem tiešām degošākiem jautājumiem, jo jūs teicāt, ir dažādi, kas ir jārisina, un, protams, pirmkārt karš. Un degošākais jautājums Ukrainai šobrīd noteikti ir pretgaisa aizsardzība. Nedēļas sākumā bija ļoti nepatīkama ziņas, ka vienā no uzbrukumiem ir izdevies atvairīt tikai šķiet 18 no 51 Krievijas radītajām raķetēm vai... Tas ir tikai tādēļ, ka Krievija mācās apiet, maina taktiku vai arī munīcijas trūkuma dēļ Ukrainai nākas taupīt un taupot nākas pieļaut, ka iet bojā cilvēki, iet bojā infrastruktūra. Es domāju, ka abi divi šie faktori summa rada šo problēmu. Krievs iemācījies ir, viņš koncentrējās uz mazāku objektiem, vienlaicīgi laižot vairāk raķešu. Paturēsim prātā, ka Ukrainas teritorija ļoti liela. Un labi apsargāt, varbūt ir pāris tādi lieli strateģiski objekti, kā piemēram Kieva un vēl nu, mums varbūt noslēpumā, valsts noslēpumā turēt, teiksim tā, grupas, objektu grupas, bet kritiskās infrastruktūras objekti, kuriem var ielikt lidlaukus, energos, sadales sistēmas, rūpnīcas, kaut kāds tanku remontu, bruņtehnikas remontu vietas, kas viņiem ir ļoti svarīgas. Tādas Ukrainai tūkstots, un viss nevar nosargāt. Un Krievija, manuprāt, ir atradusi tādas taktiskos risinājumus. Otrs, es domāju, šie cipari pēdējie patiešām ne tikai nav viena uzbrukuma, bet pēdējo, nu, teiksim, trīs nedēļu aptuveni uzbrukumi liecina, ka šis iznīcināšanas procents ir zems. Tur varētu savu lomu spēlēt arī raķešu trūkums, jo raķets ļoti dažāds, patriots pa visiem, nu, teiksim, tā raķetēm nešaus ar patriotiem, tas ir ļoti dārgs resurss. Un Krievs kombinējot šos dažādos raķešu tipus spēja radīt lielus zaudējumus. Un, bet pamatā tomēr es domāju, ka tas ir pretgaisa aizsardzības sistēmas nepietiekamas nodrošinājums, jo nav runa tikai par raķetēm, bet arī par dažādību, pretgaisa aizsardzības sistēmu dažādību. Bet šis munīcijas trūkums, tas ir novēloto ASV un Eiropas Savienību šo lēmumu dēļ vai vienkārši, nu, vienkārši ir pārāk mazā apjomā šīs piegādes? Es domāju, ka tas ir lielais jautājums, ko es uzskatu, ko es esmu ļoti kritiski vienmēr bijis visā šī kara gaitā, kad Ukraina no rietumiem, no virkni rietumu valstu saņem novēlotu palīdzību. Vienmēr tiek novēlots par kādiem 3-4 mēnešiem, pusgadu. Tā ir rezultātā tas mūsu lielās ekspektācijas par pretuzbrukumu arī balstījās, kāpēc neizdevās, tāpēc, kad Ukraiņi gaidīja, tas ir, nu, varbūt netik skaļi runāts, bet no skaidrs, kad viņi gaidīja zināmas palīdzības, spēju palīdzības paketes.
kuras nesagaidītā laikā Sarajevīkin līnijas tik ierakās, Krievi izmantoja šo laiku un ierakās, un tas pēc tam, kad jau bija it kā ar ko uzbrukt, tas deva rezultātu. Tas ir tāda klasiska militāra kļūda, un šajā gadījumā es vainoju Rietumu valsts, kuras nezinām iemeslu dēļ, ar kavēšanos piegādā nepieciešamā bruņojuma.